Re, viss ēters ir te! Skaitlis 70 jau iezīmējās vakar arī vienā mūsu intervijā, un faktiski varam atgādināt, ka tik daudz ir sociālo uzņēmumu Latvijā, un tieši šī nedēļa ir tā, kurā viņi plašāk pār durvis, lai ļautu iepazīt savu darbību un savu misiju. Tas nozīmē, ka sociālo uzņēmumu atvērto durvju nedēļa ir sākusies. Nu jā, bet atgādināsim, tātad sociālais uzņēmums ir tāds, kura galvenais mērķis ir radīt labvēlīgu sociālu ietekmi, labumu sabiedrībā, nevis primāri nodrošināt peļņu tā īpašniekiem. Nereti ar sociāliem uzņēmumiem tiek asociēti uzņēmumi, kur nodarbina cilvēks ar invaliditāti, tomēr daudzi darbojas pēc pavisam cita principa. Piemēram, Ulla Milberta, kura pavisam nesen atgriezusies no labi atalgotas darba Singapūrā, Latvijā ir izveidojusi pirmo kafejnīcu Baltijā, kas strādā bez atkritumiem. Viņas misija ir parādīt cilvēkiem un arī citiem uzņēmējiem, ka varam dzīvot vidē draudzīgāk. Un pie Ullas viesojās kolēģis Ulis Birziņš. Ulla Milberta ir sociālā uzņēmuma kafejnīca īpašniece. Tā ir pirmā kafejnīca Baltijā, kas strādā bez atkritumiem. Šīs kafejnīcas mērķis ir caur kafiju parādīt cilvēkiem un arī biznesiem, kas samazinā ikdienā ražoto atkritumu daudzam ir daudz vienkāršāk nekā mums šķiet. Ulla 12 gadus nodzīvojis ārpus Latvijas, sākumā studēja Francijā un pēc tam iegūta darbu Singapūrā. Viņa ir doktorgrāds neirozinātnē, strādājis ar muguras smadzeņu traumām. Dzīvojot Singapūrā, sapratusi, cik netīrs pat veselībai kaitīgs ir gaiss, sākušās alerģijas viņai un bērnam. Tāpēc nolēmusi atgriezties Latvijā, kur viņas profesijā darbu nav iespējams iegūt. Pie idejas par kafejnīcu atvēršanu Ulla Singapūrā strādāja 2 gadus. Man bija darbs laboratorijā, man bija bērns. Un pa naktīm tad sēdēju, strādāju pie biznesa plāna. Man pēdējie 5 mēneši Singapūrā es dzīvoju birojā zem galda, kas ir, atskaitot to, ka tas ir nelegāli. Es, principā dzīvoju kā bezpajumtnieks, un tad man visa alga aizgāja biznesā. Un es iztiku, principā, beigās ar 3 eiro dienā. Lai saprastu, ko nozīmē Singapūrā 3 eiro dienā, kilogramu zemiņu maksā 35 eiro. Tik liela bijusi Ullas vēlme atgriezties Latvijā, kur atšķirībā no Singapūras mēs vēl varam paspēt laicīgi sākt domāt par to, lai arī nākotnē mums apkārt būtu tīra vida. Veidi, kā kafejnīcās un savā ikdienas dzīvē var izvairīties no atkritumiem, ir dažādi. Mēs saņemam pienu 10 litru spainī, pārliem stikla pudelēs spainu dodam atpakaļ. Ēdienu mēs saņemam daudzkārt lietojamā iepakojumā. Un atkritumu, kas pamatā ir kafijas biezumi, mēs ieliekam kompostu mašīnā. Un pēc 24 stundām mēs dabūnam ārā kompostu. Galda veidot no vecām durvīm, kafijas krūzes veidots no kafijas biezumiem vai pupiņu mizām. Virsmas mēs tīram, dezinficējam ar etiķi, jo etiķskāba nogalina 99% baktēriju. Tā kā nav arī nekāda lieka ķimikālija. Ja cilvēki tiešām šeit nejūtas citādāk nekā parastā standarta kafejnīcā, tad mums ir izdevies parādīt, ka dzīvot bezatkritumu dzīvesveidu ir vienkārši. Tas nemaina mūsu kaut kādas ikdienas paradumus, un tas nav kaut kā uzkrītoši. Cilvēkam nav tāds zīmogs spiers, ka viņš ir citādāks. Ulla ar kafejnīcas apmeklētājiem labprāt dalās padomos, kā iespējams dzīvot vidē draudzīgāk. Latvija ir laba vide, kur vēl var atgādināt, kā kādreiz bija dzīvot bez plasmas, un parādīt, cik tas viss ir vienkārši arī mūsdienās. Ulds Birziņš, Nikita Korņevs, Latvijas televīzija.